Anna Brigadere. Skarbos vējos. Nav tā, kā domāja. Skola te nu viņa ir. Kā svētnīcā ieiet Annele? Lielas durvis, lieli logi, platas kāpes un istabas kā auļi. Klauk skan soļi uz ķieģeļu klona priekšnamā, krap rīb neskaitām zābaki pa grīdotām lielistabām, pastalas šļūts čabēdamas. Klases telpas priekšnams trepes ir grūdin pilna skolas bērnu un viņu pavadoņu. Sauc, čalo, runā, dūc, klusākie un bailīgākie stāv gar sienām vai kaktos un gaida, kamēr paliks šķidrāks, nošķirsies lielais vairums, lai tad arī viņi varētu nodarīt visu, kas šodien darāms. Ieiet pie skolotāja pieteikties, izlūkot guļas vietu, apskatīties, uz kuru sola klasē būtu labāk sēdēšana, no skolotāja drusku pat tālāk. Drošākie un uzņēmīgākie iet rībēdami kā pērkoņu mākonis, te zemē, te augšā, un viens otru pārkliegdami stāst, ko redzējuši. Kas savādāks nekā mājās, kas līdzīgs un kas tāds pats? Annele nepagūst attiekties, kad jau viņa ir ar kādu meiteni roku rokā, un viņas sitas kā vilnis pa trepēm, krūtīs satriegdamās ar atpakaļ plūstošu vilni. Meitene ar zaļu raibu lakatu galvā to rauj uz priekšu. Nekā neredzējušas, tās izskrien cauri meiteņu guļam un mazgājumai istabai, un tad pāri koridoram zēnu istabā. Te tāpat ir skūbas teikšanās troksnis čala. Mazgājumā istabā iet skārda sile apkārt sienai. Siles dibens ir caurumainas. Svešā meitene jau to visu pazīst. Cik reizes jau šodien tā nav te bijusi? Ar vienu meiteni, ar otru. Tu gribi redzēt, kā tek ūdens, viņa jautā, un jau pagriež stūrī krāna kloķi. Ūdens drusku tek, jo rezervārs ir tukšs. Svešā meitene vada ūdeni uz caurumaino vietu ar pirkstu rādīdama, kā tad šļāts ūdens, kad zēni rītos mazgājas. Tad iet kā lietus no jumta. Viena vieta skārdā atplīsusi, meitene parauj to labi krietni. Skārds grab, vēlreiz parauj, cik daudz jau viņu nav tā raustījuši. Skārda gabals atlec nost un paliek tai rokā. Meitene nobīstas, apmet zibeņu ātru skatu, vai nav kuršim nedarbam liecinieks. Nu, tu dabūsi, meitene piedraud Annelei, nosviež skārdu, izrauj savu roku no Anneles rokas, un jau nav vairs viņas. Annele pietvīkst izbailēs kaunā neziņā. Ko lai nu dara? Grūstīdamies, trokšņodami iet zēni istabai cauri. Neviens nekā nav redzējis. Nu, lai tad guļ tas skārts. Apakšā gaida tēvs satur meiteni pie rokas. Nenoklīsti nu vairs, nāk mūsu reize, iesim pie skolotāja. Annelei sadrep ceļi. Ko nu visu jautās? Kā varēs uzsacīt, kad nesamisās? Un nu vēl tas skārts starpā. Skolotājs sēd pie liela galda un raksta, viņam ir liela galva kupliem matiem, kas skarājas pār pieri. Knapi paceļ acis uz ienākušiem. Anna avots? No kurām mājām? Ak, tā Krišjāņa meita. Dzimusi? Mātes vārds, lasīt jau prot, labi. Nākošais. Kur būs bērnam guļvieta, tēvs vēl jautā. Augšā, ieņemt vietas pēc kārtas, to jau tur redzēs. Izlasīties nav atļauts. Jā, tēvs ātri saprot, skolotājam daudz darba šodien. Ar katru bērnu nevar ielaisties valodās, un kauču tā arī būtu viņa paša mazā meitene. Tēvs atnes no ratiem mazo brūno lādīti, kas jau kopā ar lielajiem bērniem ir gājusi skolas gaitās, un āvinu kāp augšā. Garās rindās stāv brūnās gultiņas, vidū šaura eja. Gultas jau noklātas līdz istabas vidum. Uz daudzām sēd tēvi un mātes parunādamies un saviem turpat stāvošiem bērniem pamācības dodami. Zēni un meitenes jauc jukām, jo nav vēl izdota pavēle, ka zēni nedrīkst nākt meiteņu istabā un otrādi.
Annele pārklāja savu gultiņu ar mātes doto segu un uzliek spilvenu. Gulta ir gara, bet maisiņš īs. Gabals dēļu paliek nepārklāts, jo arī sega nesniedz. Kā arī to nestieptu, plikie dēļi saldēs kājas. Kad viss no savā vietā, viņa nosēsts ar tēvu uz gultiņas un kādu brīdi klausās citu valodās, it kā pašiem nekā vairs nebūtu, ko runāt. Tad tēvs ceļas. Vakars nāk virsū, bet mājas tālu. Turies nu goda meit, tēvs saka, un viņa siltā lielā roka apņem meitenes galvu kādu brīdi, kā svētīdama. Viņa lūpas runā klusus vārdus, tad viņš uzliek cepuri. Annele iet līdz zemē pa trepēm, bet viņš jau vairs neatskatās atpakaļ. Annele nu klīst atkal pa lielajām istabām te augšā te zemē, pastāv še, pastāv tur. Tik daudz ir bērnu. Viņi iet pa diviem, pa trim un lielākos pulciņos, bet viņa neviena nav agrāk redzējusi, kur lai viņa te paliek. Tur nāk tā meitene ar zaļa raibo lakatu, ar kuru tā pirmīt skrēja roku rokā. To viņa pazīst. No tā iet roku rokā ar citu. Annele paskrējas pretī, satur to pie piedurknes, bet svešā meitene paskatās sveši, kā nekad neredzējusi Anneles. Izrauj dusmīgi savu piedurknu un aiziet ar draudzeni. Un Annele varētu iedomāties, ka viņa ir redzējusi to tikai sapnī, ja par daudz stipri nestāvētu prātā tas skārda gabals, ko šī pati meitene atrāva mazgājumā istabā. Metas tumšs. No ārā ienāk pūlis zēnu sārtiem vēja apūstiem vaigiem. Viņi iet brašiem soļiem un runā droši. Savā pulciņā tie turas ap vienu zēnu, kas ir par pusgalvu lielāks kā citi. Prīmus, prīmus, tāds neapklusts starp viņiem sauciens. Prīmus ir tas lielais zēns, viņš un tie citi tam apkārt ir vasaras skolnieki. Prīmus redz, ka klasē jau tumšs, uzlec uz galdu un sniedz pēc lampas. Uzmanīgi katrai viņa kustībai sekodami stāv ap to zēni. Vai nevajadzēs tam kādu pakalpojumu, vai nenokritīs sērkociņš, vai pašam tam uz slīpā galda nepaslīdēs kāja. Katru acu mirkli tie būs gatavi to stutēt un noturēt, bet prīmus ir drošs. Viņš pastiepjas pat uz pirkstgaliem, un kad lampa aizdegta, pašūpojas rokās un ar slaidu lēcienu citiem pāri galvām nolat šaurajā ejā. Pirmziemnieki atstieptiem kakliem līpa plampu. Tik liela spožuma retais ir vēl redzējis savā mūžā. Prīmus ir pie lielās tāpeles. Tā ir sašvīkota krustu šķērsa, krīta gabals izšķaidīts. Kas to ir darījis? Prīmus bargi sauc iekšā klasē un nepacietīgs atbildes nedabūjis tūlī turpina. Nu, pielūkojiet, ka tā būtu pirmā un pēdējā reize. Šodien, lai tas vēl iet, bet rīt, ja kādu pieķers, pa nagiem cik ieiet. Jūs neesiet vairs ganos, bet skolā saprotiet? Varbūt, ka viņu saprot. Kņāda ir uzreiz noplakusi, bet viņš sauc jo stiprāk mierā tagad, kārtību, pagaldiem. Nošvīkst pagaldiem, kā vāls no izskapts. Visi sēdus. Tikai prīmus viens pats stāv kājās un gaida, kamēr visi norimst. Ko teiks prīmus? Tūlīt jūs iesiet vakariņās, saprotiet? Un pēc tam augšā un gultās. Un nedomājiet pīkstēt un klerot un vāļoties. Te nav pieguļa, bet skola, saprotiet? Un nedomājiet rīt pie mazgāšanās šļakstīties ar ūdeni un visādi tērēt to nevietā. Priekš tā ūdens nav, saprotiet? Šodien mēs to sanesām priekš jums, bet rītu iesiet visi pēc kārtas, un ūdeni jums būs jānes tā priekš zēniem kā meitenēm, jo meitenēm ir darbs kukņā un pie traukiem, saprotiet? Blakām zvanīja ar lielu ilgšu pulksteni. Klasē ieskrēja kāda prāva meitene. Vakariņās, vakariņās! Uz ēdamgaldiem kūpēja lielas bļodas nemizotu kartupeļu, mazākās bļodās bija sagriezti siļķu gabaliņi. Kam nebija nažeļa, ko mizot kartupeļus, tas to darīja ar zobu un nagu palīdzību. Visas mutes kustēja. Annele nebija siļķu ēdāja.
Mājās to dabūja reti, un viņa tad ar vien atstāja. Bet nu viņa domāja, ka to nedrīkst. Siļķe bija sarkana un sausa, tik sāļa, ka sūrstēja mēle. Anele pazakšs paskatījās sānis, vai tad citi bērni to ēda. Daži jau ēda, bet daži pabīdīja zem kartupeļu mizām uz galda. Kad tā, Anele to darīja arī ar savu gabalu. Noēda savu kartupeli, kas bija vidū pārsprādes un miltēns, vairāk negribējās. Bet kā gribējās, kas to zināja pateikt? Kaut kas apnicīgi smags kūlās virsū, sirds skuma un tvīka. Viņai nepatika kartupeļu mizām piemētātie galdi. Un kādēļ tie bija brūni? Mājās bija galds balts kā krīts, pēc katra ēdiena māte to noberza ar grīsti un smiltīm. Mīzes arī tā mājās nemētāja, bet lika tūlīt pie vietas atsevišķā bļodiņā. Še nebija tādas kārtības. Še neizturējās tik cienīgi pret dieva dāvanu, kā būtu vajadzīgs. Viņa pati bija paslēpusi savu siļķes gabalu, tapt arī citi. Kādēļ neskatījās neviens uz pirkstiem? Kaut kas nebija lāga, kaut kas krimta, kaut kas kā par šauru. Caur plato logu skatījās plata tumsa. Tik neparasta un sveša. Neviens puķu podiņš to neizturēja. Mājās uz mazā lodziņa Annelē bija divi, Gerānija un Mirtīte. Cik reiz lēja, tik skaitīja jaun pieaugušās lapiņas. Tās tur tagad stāv klusas un vientuļas. Varbūt jau ir pārbraucis tēvs. Kas skries pretī? Nav vairs Annelis. Viņa aber māte tagad nosēsts pie galda, tēvs stāst par skolu, par meiteni. Māte saka, jā, nu mēs tagad esam še vieni paši tai atmatā. Asūrums iedzeļ acīs, viņa nevar vairs izturēt skatīties logā. Pasit galvu uz otru pusi, tur ir zēnu galdi. Zēni tāpat kā klasē sēd pa kreisi, meitenes pa labi, un viens zēns skaļi saka, sāļas siļķes! Lūk, meitenēm jau sāļums sprākst acīm laukā. Zēnu galds smējas, bet Annele nobijusies ātri nodur galvu. Vai tas zēns to par viņu teica? Jā, par ko gan citu? Vasaras bērni sēd tajā pašā klasē, kur pirmziemnieki. Viņi ieņem vienu trešdaļu solu un ir nošķirti par sevi. Annele sēd astotā solā. Tur sāks mazo rindas. Tālu aiz viņas tās vēl iet līdz durvīm, noliekušies par saviem rakstām dēlīšiem, tā, ka tikai muguras redzamas mazie velk pakaļ burtus, ko skolotājs skaidrodams un stāstīdams, ir lēni uzvilcis uz lielās tāfeles, lai visi pamatīgi var apskatīties, kā tas notiek. Anneles tāfelīte jau sen ir pilna. Ko viņa tur rakstīs no tiem burtiem? Tātak priekš viņas ir bērnu spēle, viņai nav ko darīt. Un tā viņa ļauj klejot savām acīm. Pirmais, kas tās pievelk, ir skolotājs. Viņš ir liels un stalts un turas taisni. Arī viņa stipri sārtā seja ir liela, acis stingras un caur urbjošas. Uz sava krēslais katedra viņš sēd tikai tad, kad sasauc bērnus, lai tie uzsaka. Bet kamēr tie raksta vai mācās, viņš rokas uz muguras salicis, soļo pa vidus eju no viena gala līdz otram lieliem vienādiem soļiem. Viņa zābaki čīkst, labais vairāk nekā kreisais. Uz šī vairāk čīkstošā viņš pie klases durvīm apgriežas un nāk atpakaļ. Tad Annele nedrīkst vairs uz viņu skatīties, bet nodur galvu. Citureiz viņš saka priekšā teikumus vasaras bērniem un tie tad raksta. Tad skolotājs pārmaiņus atņem rokas, lielas, mīkstas un baltas rokas no muguras, un svārkus atbīdīs iebāžtās bikšu ķešās. Annele nu redz, ka bikšu ķešas ir drusku apskrandušas. Un ātri skatās prom, lai skolotājam nav par nepatikšanu, ka tas pamanīs, ka viņa to redzējusi. Citureiz skolotājs ātri, kā jau atminējies, pārtrauc savu soļošanu un ieiet otrā klasē. Otrā klasē ir jau drīz iesvētāmie bērni, un tos tur māca ķesteris, kas nedzīvo skolā, bet nāk rītos un vakaros, iet atkal prom. Ķesteris ir vācietis un jocīgi runā. Viņš māca baušļus un bībeles stāstus.
Šī klasa neinteresē Anneli. Ķesteris viņas acīs ir Ķesteris un nekāds skolotājs. Īsts skolotājs tikai ir tas, kas māca šajā viņas klasē. Tikko skolotājs izgājis ārā, klase iezuzas, it kā vējuši būtu ieskrējis lapotos zaros, galvas augšā un acis apkārt. Tikai Prīmus, pats pirmais uz pirmā sola zēna pusē, sēd kā sēdējis, noliecies par burtnīcu. Viņa galva pasitas uz vienu, uz otru pusi, bet tā kā liela trokšņa nav, viņš neatrod par vajadzīgu šai zuzēšanai dāvāt lielāku uzmanību. Pirmo solu zēnu pusē Anneli var labi pāredzēt no savas vietas. Blakus Prīmum sēd divi zēni, gaišām kuplām galvām. Tūlīt var redzēt, ka tie brāļi, mati abiem vienu riežu, kupli un ķeraini, sejas arī līdzīgs, tikai vienam tā plāna, otram bieza. Tas ar to biezo seju Annelē nepatīk, bet tas ar plāno viņai liekas glītākais zēns visā skolā. Meiteņu Prīma ir Dzelskalnu Emma. Tā noteica, kurām meitenēm pēc kārtas jāiet palīgā virtuvē un pie galdiem. Viņa ir slaida un glīta brūnām acīm un iet lepni paceltu degunu. Meitenes spiežas ap viņu laimīgas, ja var tai paprātam ko izdarīt, ja Emma pasaka viņām kādu laipnu vārdu, bet to viņa reti dara. Ar pirmziemniecēm vispār tai nav nekādas runas, viņa tikai dod tām savas pavēles. Vasaras bērni. Visi mazie kopā neatsver vienu no viņiem. Anneles acīs tie ir kā kungu kārta pret ļaužu kārtu. Viņi iet savos pulciņos, viņiem ir savi smiekli, savas valodas, savi noslēpumi. Viņi ir apskolotāji kā vasaļi ap ķēniņu. Kad skolotājs viņiem saka savas piezīmes vai norādījumus, tad tas notiek klusinātā balsī, kā jau saviem cilvēkiem, un pa lielākai daļai vāciski. Sevišķi Dzelskalnu Emmai, kas bieži skolotājiem atbildēdama, pat paliek tāpat vien sēdot un netrūkstas kājās kā mazie, kad tiem skolotājiem ir jādod kāda atbilde. Viens divi Annele ir galā ar saviem burtiem, un tad viņas izsalkušās acis zakšus klejo pa klasi un kāri iesūc un patērē katru sīkumu. Pēkšņi to ir ievērojis skolotājs. Pārtrauc savu soļošanu, nostājas viņas sola galā. Kāpēc tu neraksti? Es jau esmu pierakstījusi. Parādi. Skolotājs paskatās tāfeles vienā pusē, paskatās otrā. Diezgan ilgi Annelē liekas. Nu viņš visu zinās, viņa domā. Tu proti jau visus burtus? Jā. Kas tevi mācīja? Kas tad nu mācīja, Anneli īsti nezin. Atbild uz labu laimi, brālis. Skolotājs atdod tāfeli. Tad tu vari norakstīt no grāmatas. Annele nu noraksta no grāmatas kaķis un pele, suns un kauls, arais un lemesis, raksta un slepeni pavelk plecus. Tāds darbs viņai liekas veltīgs. Cik ilgi lai tādu dara? Viņa taču neiet skolā uz priekšu, bet velkas atpakaļ. Pa to laiku, kamēr viņa te raksta, tā varētu visu to mācīties, ko skolotājs uzdod vasaras bērniem. Ja skolotājs tikai viņu tiem pieskaitītu, ja skolotājs zinātu un ievērotu, ka viņa mācībās tak jau tālu priekšā. Bet kā lai skolotājam to pasaka? Tā reize, kad skolotājs ar viņu runā ir garām, tad vajadzēja teikt, bet kā? Klasē tad bija tik klusu, kad dzirdēja grifeles čirkstam. Ja nu viņa būtu runājusi, tad visas ausis būtu sacēlušās, un diezin, kas tad būtu iznācis. Mācīties ir viegli, bet runāt ar skolotāju grūti. Klusumā gan var, un klusumā Anneli lūdzas tā kā lūkšanu, kad skaita mīļais skolotāji, nu laid mani pie vasaras bērniem, tu redzēsi, kā es mācīšos. Es tak protu pārtulkotāju, un 200 uzdevumu man arī jau ir galvā. Visu, ko tu stāsti vasaras bērniem, es saprotu. Kādēļ tad es nevaru mācīties ar viņiem kopā? Es tā gribu izmācīties. Visiem priekšā es gribu. Arvien vairāk un vairāk. Mīļais, mīļais skolotāji, lai tak mani uz priekšu. Tādā lūkšanā Anneles acis deg uz skolotāju, lai gan viņas lūpas ir mēmas. Nu, avots,
tu atkal skaties apkārt, vai tava tāfeli jau pilna? Skolotājs, kas jau nu atminās Anneles vārdu, saka no katedra. Jā, meitene knapi dzirdam izdveš, nāc parādi. Annele iet. Sirds liekas drab kaklā. Nu būs tā reize, kad skolotājs jautās, nu varēs visu pateikt, ko toreiz nepateica, tos vārdus, ko nu padomāja. Skolotājs paskatās vienā pusē, paskatās otrā, bet kur Anneles vārdi, ko tā gribēja teikt skolotājam, viņa vairs nezina neviena. Kā izmisumā it kā gribētu vārdus izlobīt no mutes kā kodolus no čaumalas, viņa piespiež dūri pie lūpām. Kā lai nu iesāk? Kā lai nu iesāk? Skolotājs ātri paskatās viņā, savelk pieri, bargi uzsauc nekod nagus. Anneli saraujas. Ko skolotājs sacīs, ir kaut kas tik negaidīts un neiespējams, bet es tak to nedaru. Kā tu nedari, vai es esmu akls? To Anele nedrīkst apgalvot, bet viņa tak nav vainīga. Nav devusi iemeslu skolotāju dusmām. Es neesmu to darījusi. Nerunā pretī. Anele stāv mēma. Jā. Nu ir visam beigas. Viņa tagad zin, ka tā nekad nevarēs lūgt skolotāju, lai ļauj tai mācīties kopā ar vasaras bērniem. Nekad, nekad. Skolotājs atdod rakstām dēlītis sapīcis. Norakstījusi jau tu esi pareizi, bet tavs rokraksts ir pavisam nederīgs. Kas tev tādu mācīja? To es pati. Tev jāmācās labāk rakstīt. Rīt tu paņemsi no manis burtnīcu, un tur tev būs rakstīts priekšā, kā jāraksta glīti. Glītrakstīšana, saproti? Atpakaļ uz vietu nākot, Annelē acis pašas no sevis paskrien uz to pusi, kur sēd gaišmatainais zēns. Viņš paskatās baltiem zobiem tai pretī. Smīn. Nekod nagus, teica viņa smīnas. Nu, uz to zēnu viņa nekad vairs savu acu nepametīs. Kad viņa nosēstas savā vietā, tai liekas, ka daudz galvas būtu pagrieztas pret viņu ar daudziem smīniem. Un visi to pašu nekod nagus, viņas seja kvēlo, un krūtīs tai ir tik šauri, it kā trūktu elpas. Visas klases priekšā viņa ir norāta, bet viņa tak neapzinās vainas. Vai skolotājiem tas tiešām tā ir licies? Un ja viņam arī tā likās, ka tas tā būtu, vai viņš nevarēja tad teikt klusi un mīļi, tik viņai viendzirdami, kā tēvs to mēdz tādās reizēs, nedarmēja tā. Tas nav smuki, bet nu, lai visi to dzird, lai citi visi paliek vienā pusē, bet viņa tā norātā viena vienīga otrā. Vai viņa vainīga vai nevainīga, kas to viņai prasa vai tic, tikai viena pati viņa to zin. Un zin, ka skolotājs ir bijis netaisns. Skolotājs. Viss ir iznācis pavisam citādi nekā domāja. Skolotājs ir it kā aizgājis tālu tālu. Nesasniedzams, viņš ir palicis Annelē. Annele nopērk burtnīcu no skolotāja, pašķirsta. Māte māca meitu, čigāns zog, cūkas čingsli, vējš veļ vālus. Izskaitī līnijas, to ir daudz, un viņai tās jāpieraksta. 10 reiz no vietas viņai jāmācās uzvilkt burti un vārdi tā, kā tie stāv pirmajā priekšā rakstītā līnijā. Čigāns zog, cūkas čingsli, vējš veļ vālus. Pirmā rindā viņa izdodas kaut cik uzvilkt burtus tā, kā viņa stāv augšā. Otrā arī vēl tā, bet jo vairāk uz leju, jo burti iet kā viņiem tīk un vada rakstītāju pa viņas pašas ceļu. Skolotājs nav apmierināts. Citi bērni iet uz priekšu, tu nē. Viņš parāda klasē dažas burtnīcas ar skaistīt, kā izdrējāti uzrakstītiem teikumiem. Tās pieder vasaras bērniem. Tā vajag rakstīt, viņš saka. Annelei tas aiziet gar ausīm kā vējš. Burtus drējāt viņa nevar izmācīties un tur nekā nevar darīt. Kā ap nepiepildāmu uzdevumu viņa nelaužas vairs ap to, toties viņa mēģina jau vairāk uztvert no tā, ko skolotājs māca vasaras bērniem.
un tas viņai iet tik viegli galvā kā spēlīte, bet arī tas nav daudz, un viņa ar vien jūtas kā izsalkusi, kad būs vairāk. Skolnieku guļamistabas ir lielas un augstas. Vakaros saskrien viņās bērni čalu čalumiskā zvirbuļu bari. Kamēr skolotājs vēl nav parādījies, ātri jāizmanto laiks. Tur laužas un spēkojas, še atskan smiekli un saucieni, tur atkal spilvene lido pa gaisu. No daudzām mutēm elpa izkūp kā dūme, bet drīz jau viņu arī vairs neredz. Gaiss piesilis. Tad dzirdami uz trepēm skolotājs soļi. Cik nu ātri var visi pagultām. Skolotājs gan pa priekš iet zēnu istabā. Vienreiz, divreiz, trīsreiz no viena gala līdz otram, bet tūlīt pēc tam nāk pie meitenēm. Tad jau visām jābūt gultās. Kad skolotājs pārstaigājas meiteņu istabu, tas vēlreiz atgriežas pie zēniem. Kamēr arī tur viss norimis, tad pastāv vēl kādu brīdi trepju galā klausīdamies, un tad dzird viņa soļus aizdimam lejā pa trepi. Nu nokrīt kā alps, nu vēl drīkst sačukstēties ar tuvējo kaimiņu, pastāstīt kādu sevišķu noslēpumu vai apspriest kādu dienas notikumu. Bet bieži gadās, ka no kāda kakta pēkšņi kā raķete izsprūk pa skaļam smieklam vai iekliedzienam, tad pietrūkst saukšā visas galvas, klausās. Un daudzreiz tāds smiekliņš kā lipīga slimība aizskriena krikšķinādams pa visām gultām, tikai klusu tas skrien no saujas saujā pasviests, jo zem meiteņu istavas dzīvo skolotājs. Pāra reizes mēnesī atbrauc skolā žīdiņš meirītis, tam ir masa zirdziņš un maza precīte, spices, mices, adatīnes, nekādus veikalus viņš skolā nevar taisīt, lai gan te cilvēku bies, tomēr visi tie ir bez naudas, skolēniem tas arī savu preci nemaz nepiedāvā, viņš vairāk uztur skolotāju galā un ar vien ir ierīkojies tā, ka paliek uz naktsguļu. Lai gan meirītis braukā ar paunu, viņš nav tāds kā citi paunu žīdi. Viņš abraukā tikai tādas mājas, kurās dzīvo smalkāki ļaudis, un viņu visur uzņem kā viesi, gulda labā gultā un dod labu ēdienu. Skolotājs dzer ar meirīti kopā tēju. Par viņu iet baumas, ka tas kādreiz ir bijis bagāts žīds, tagad vēl ir smalks žīds un vispār gudrs žīds. Skolotājs ar viņu runā cauriem vakariem. Kad skolotājs nāk uz augšu guldināt bērnus, meirītis tam čāpā pakaļ. Trīs soļus aiz staltā skolotāja, kas pēc paraduma iet rokas uz muguru salicis, nāk meirītis, sīciņš, maziņš, baltu bārdiņu, melnā garā kaftānā, melnu piķa micīti galvā. Meitenes pazūd zem segām, jo viņām jākož mēlēs aiz smiekliem. Meirītis pastāvīgi kaut ko stāsta. Gorīgs, kustīgs, svaida rokas, savelk plecs, bet skolotājs atmet tikai par retam vārdam, dažreiz liekas, ka viņš nekā nav dzirdējis. Bet tas meirīti nesarūktina. Dažreiz viņa runa paliek tik klusa, ka tā tik nomurminās vien baltajā bārdā. Tā viņš laikam runā pats ar sevi, braukādams pa garajiem lauku ceļiem. Neviens viņam neatbild, un viņam arī atbildes nevajaga. Par visu, ko tas redz, viņš taisa piezīmes pats sev savā izloksnē. Skolotājs aiziet no meiteņa istabas, bet griežoties atpakaļ paiet trepju galam garām, un nāk atkal iekšā, tai pašā acumirklī, kad Anneles kaimiņiene skuju minnīte ir uzdevusi meitenēm, atminat manu mīklu, liels balts auns mazu melnu ļipiņu. Un uz visiem minējumiem tik atkliegusi nekā. Tad meitenes ir nākušas klajā ar visneprātīgākiem, pārgalvīgākiem minējumiem, un viena pārdroša muti ir iesauksies, tas ir skolotājs ar meirīti. Tam ir sekojuši tādi neparasti smiekli un kņada, ka skolotājs tos ir sadzirdējis un nāk vēlreiz lūkot, kas tur notiek. Bet tikko tas pārslieksni, meitenes atkal zem segām kā pīles zem ūdens, segas drep, segas plok no aizturētiem smiekliem, Anneli ierokas dziļāk zem saviem matiem, maisiņš tai īs sega plāna. Tad viņa vakaros mēdz atpīt matus un pārklāt to sev pāri, mati ir gari un biezi, kad ievelk ceļus tie sniedzas līdz pēdām. Kā nu meirītis pienāk pie viņas gultiņas, tas ļauj skolotājam iet tālāk,
uzliek savas krunkainās kaulotās rokas uz gultas kājgalu un galvu šūpodams dziedoši pūš caur savu garo degunu. Oi, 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 tuvākās gultas saviņojas kā zemes trīcē. Tas ir tāds vilnis, kas nodrab līdz tālākam kaktam. Skolotājs pārlaiž neusticības pilnu skatu visām gultām, kurās gulds kā apslēpti strauti. Iemesla uzsaukt mierā tas neatrod, tomēr drošības pēc atgriežas no durvīm vēlreiz pārstaigāt istabu. Un tāpat kā pirmoreiz mērītis paliek atkal pie šīs vienas gultas ar savu galvas šūpošanu un savu oi, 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 oi. Aizgājis garais skolotājs un īsais mērītis. Miers, miers, meitenes zibeņi ātri norauj segas no galvām. Viņas ir vēl noslāpušas karstumu un smieklu kāres. Bet ar skolotāju iziešanu arī smieklu drebulis ir pēkšņi neskur aizskrējis un nekož vairs tā krūtīs. Bet ko tas žīds pie manas gultas ar vienu apstājās un ajāja? Ko viņš gribēja, Annele brīnās? Un tad tu nezini, atsaucās Minnīte. Tu tak izskaties kā ķēms ar to matu mežu. Nu īstā meža ragana. Žīds skatās, skatās no viena gala līdz otram un nevar izgudrot, kur tādam spokam galva, kur kājas. Par to viņš tad tā ojāja un savu balto galvu ar melno piķa mici kratīja. Pusdienas ir ieturētas un pēc tam sākās garā brīvstunda. Garāka kā parasts tā būs, jo skolotājam atbraukuši ciemiņi. To zēni jau ir uzoduši un vēl ar pēdējo kumos mutē gāžas laukā pa durvīm, kā sniega vals no kalna. Prom uz Tērvetes krastais skolas. Tur šodien starp turkiem un krieviem vajag sākties lielajiem kariem, jo nakti ir uzkritis jauns sniegs. Krievi ir apakšā krasta kārklos labās pozicijās. Tie rekrutējas palielākai daļai no lielajiem zēniem, vasaras skolniekiem un ķesterklases. Kalnā ir turki, knišļi, pirm un otrziemnieki. Tiem jābūt turkiem, jo krieviem būt ir lielo priekšrocība. Lai gan knišļi, tomēr viņu ir otr tik daudz kā krievu, un dūšas tiem lielas. Viņi ir ātri, kustīgi un spers trīs lodas pret vienu, tik daudz viņu ir. Slēgtās rindās kā odu mākonis ar dārdošu urrā tie brūk no kalna. Bet ienaidnieka lodas ir sāpīgas, upes krastā ir vecs sacietējis sniegs. Un krievu rokas otra tik platas un stipras. Upe ir turpat roku tverama un ir bagāta kritumiem un neaizsalstošām vietām, kur ūdens pār oļiem burbuļo. Uz turkiem sāk nākt smagi lādiņi. Galvas un acis jau sargā, bet arī kājām un rokām iet plāni. Piepeši viens ir ķerts pierē un izlaiž bļāvienu kā trompeti. Tas izsauc protestu vētru arī pie citiem turkiem. Akmeņi, akmeņi, viņi laiž akmeņus, tie nav karotāji, tie ir žuļiki, viņi laiž akmeņus. Meitenes stāv kalnā rokas villainēs sabāzušas. Līdz karot viņām ir noliekts, bet līdz kliekt tās var cik jauda. Un viņas kliedz un draud ienaidniekam, kas nedrīkst darīt pāri mazajiem, nedrīkst laist darbā akmeņus, nedrīkst mērķēt ne uz galvām, ne deguniem vai acīm, citādi viņas uz pēdām skries sūdzēt skolotājam. Ja tur grib iemaisīt skolotāju, tad nav vairs karošana. Krievi met mieru. Akmeni neviens no viņiem nav sviedis. Tās tik viņu stiprās lodes, kas kož, jo viņi ir īsti karotāji un nevis tādi mīkšķauļi, kam kaulu vietā biesputra. Tāda apvainojuma turki nevar atstāt uz sevis. Viņiem nav neviena vīra, kam kaulu vietā biesputra, viņiem ir dūšas kā mieti, viņi ir jau sakārtojuši savas rindas, lai nu tik krievi nāk, krievi ne un ne. Turkiem jāsūta vēstnieki ar jauna kara piedāvājumu, ar vārdu sakot viņiem jālūdzas, lai uzsāk atkal kaujas operācijas. Ilgi jālūdzas, beidzot, krievi dod atbildi. Nu labi, bet tad to pinkšķi laukā no rindas, lai tas iet pie meitenēm. Tas pinkšķis turas kā zemē jaudzis. Trīs turku vīru viņu nevar izkustināt. Beidzot to novāc ar pastiprinātiem spēkiem un iemet meiteņu pudurī.
Tā ir nedzirdēta netaisnība un pārestība. Pinkšķis var apzvērēt, kas viests ar akmeni, kas izlausts no upes, viņam pierē puns, un to viņš necietīs, tiklīdz būs kaujas lauks klais, viņš uzmeklēs akmeni un tad taisnā ceļā uz skolotāju. Jā, meitenes tam palīdzēs, meitenes ies līdz kā liecinieces, viss kā viena. Annele ir šodien virtuves diena. Viņa ir izsaukta kopā ar skuju Minnīti un vēl divām mazajām. Otras četras ir lielās meitenes. No vasarniecēm viņas rīko dzelskalnu Emma, lepna un pavēlīga kā ķeizariene. Mazajām jāsved kārtībā ēdamistaba, jānovāc trauki, jānoslauk galdi un grīdas. Emma skatās, lai būtu tik tīrs, ka nav vairs ne puteklīša. Ierauga mazāko cīpslu, slauki no jauna. Minnīti turās pie darba kopā ar Anneli, bet viņas prāti ir laukā pie kariem. Kuru trauku grēdu iznes virtuvē un tur tik steidzīgi nomet tā, ka brūk un jūk, tā atpakaļ pie viena loga pie otra. Ne tik ar acīm un ausīm viņa redz un dzird, bet arī ar kājām, rokām un visu kustīgo ķermeni. Viņa zina visu kā ģenerālis no attālumu, kas notiek uz krasta, vai domājas visu zinām un kliedz to citām meitenēm ausīs. Kad krastā atskan vislielākās urjāvas, viņa neizkust no loga, lai trauki iet, ja grib uz virtuvi ar citu meiteņu kājām, ne tā vairs viņas daļa. Pie logiem, meitenes, pie logiem, skatieties, nu, skrien šurp no krasta, sauc skolotāju. Tur blāķis nosistu puiku, ausis nost, deguni pušu asinis skrien aumaļām. Es jau domāju, ka tā iznāks. Lielie zēni būs laiduši ar sprunguļiem ar akmeņiem. Lūk, skolotājs jau skrien, nav bijis vaļas ne cepuru uzlikt. Nu, tik būs puikām drāziņš. Minnīti to visu izkliedz ar skaudīgu prieku. Skolotājs tiešām steidzīgi aizskrien uz kaujas lauku, pavadīts no pulciņa uztrauktu un viena caur otru runājošu meiteņu, kurām pa vidu maisās pinkšķis ar punu pierē. Minnīte gatava tūlīt kā stāv skriet pakaļ un lūkot, kas noticis krastā, bet pie durvīm to vēl īstā laikā satverais pleca dzelskalnu Emma. Arī viņa ir bijusi ieskrējus klasē noskatīties cīņas mutuli krastā, bet tagad ir atkal savu uzdevumu augstumā un ar stingrāko pieri. Visu laiku turēdām Minnītais pleca strostē. Kas te notiek, vai tā dara darbu? Vai jūs esat še norīkots priekš logu stāvēšanas vai apkārt skraidīšanas? Vai ēdamistaba tīra trauki kārtībā? Ēdamistaba tīra mēs visu novācām. Laid vaļā, Minnīt krat savu plecu, nu tad marš pie katla tīrīšanas. Tas vēl nav padarīts. Emma ieraug tūmā Anneli, pavēl arī tai. Skuja, avote, jums abām pie katla. Abas uzrunātās neticīgi saskatās. Kā mums? Tas nav mūsu darbs. To tak ar vien dara lielās meitenes, Minnīte brīnās. Jūs esat lielas diezgan, bet mums tas nav jādara, es nedarīšu. Es arī nedarīšu, Annele atmet galvu atpakaļ. Mēs savu darbu jau padarījām, mēs nevaram aizsniegt katla dibenu. To es pati zināšu, vai jūs varat vai nevarat. Es te pavēlu, ne jūs. Ar vienu pagriezienu Minnīte izrauj savu plecu. Tu mums neesi nekāda pavēlniece. Tu esi tāda pat meitene kā mēs. Tu nedrīksti būt netaisna. Kā noteikts, tā tev jādara, saka Annele. Tu neesi skolotājs, tu esi tāda pat meitene, tiepis Minnīt. Tas tik vēl trūka, ka šitās mērgas man varēs noteikt, ko es drīkstu, ko ne, marš pie katla. Abas atliec galvas vēl spītīgāk. Ne, nu, iesim, ne. Taisni, kad tu pavēli, ne. Labi, tad es sūdzēšu skolotājam. Mēs sūdzēsim papriekš. Re, kur skolotājs jau nāk, Minnīti iesauc un dodas uz durvīm. Skolotājs nāk ar logiem no karavīra tiesāšanas ātras un pietvīcis. Tad nāk zēni un pēc tam meitenes. Visi ir klusi un tāpat salien klasē. Vienam otram no puikām ir izplūkāti mati, bet kādus sevišķus punus vai brūces nekur neredz. Emma notvērus Minnīti pie pašām durvīm un tur to ciet. Bet tā jau Minnītei nesāp, kā viņa kliedz skolotāji, skolotāji, dzelskalns žņaudz manu plecu.
Tūlīt tu turēsi muti, ja es no tiesas sūdzēšu. Es pirmā sūdzēšu, skolotāji. Skolotājs pat laban iet garām, durvis atsprākst, un viņš ir virtuvē. Kas še notiek? Viņas ir nepaklausīgas, M rāda uz mazajām, un iekams minīt ir paspējusi atvērt savu ašo muti, jau ir Anneles starpā. Nekā, mēs neesam nepaklausīgas, bet dzels kalns ir netaisna. Skolotājs sarauc pier, ko viņa dara, un pagriezies pret Emu vāciski pavēl stāsti. Annelē nolaižas rokas. Te tev nu būs taisnība. Ja jau vāciski sāk runāt, tad jau zin, kurā pusē tā būs. Bet Emmai ir jāstāsta viss, kā ir, lai arī tā izliek vārdus priekš sevis, cik vien māk labvēlīgi. Un skolotājs viņai nedod visu taisnību. Kā noteikts tā jādara, un uz savu galvu nevar ievest jaunu kārtību. Mazās ir mazās, lai arī cik garumā stiepušās un pāri darīt viņām nedrīkst. Annele visi saprot, ko skolotājs runā, bet Minīte tikai redz, kā Emma pietvīkst, nodur acis un skolotājam izejot ātri pazūd no virtuves. Ar to viņai pietiek. Annelei turpretī paceļas augstā galva un pleci, un viņai liekas, ka skolotājs ir tas, kas tos ceļ, pats līdz paceldamies. Tomēr skolotājs bija arī labs un gudrs un taisnīgs, neklausīvis Emmu, bet izsprieda tiesu kā vajaga. Viņa bija ar šo lielo tiesas dienu pilnīgi apmierināta. Vai tas var būt, ka tik ātri aiziet laiks? Nebija neapskatīties, kad jau ziema raucās īsumā. Augstajās mēnešu naktīs bija tāds savāds sarmainis spīdums, kas it kā jau no kāda tāla pavasara atvizmoja. Salti vēsmainais gaiss, kas nedaudz atbaidīts no daudzo krūšu izelpojumiem, brīvi plūda caur lielo telpu. Anneli tādās naktīs bieži uzrāva no miega. Laukā vizmoja nakts kā tāda liela noslēpumaina vērpēja, kas ritināja no savas kodaļas burvīgus pavadienus, kuros iegūstīja kā tīklā laukus, mežus un mājas. Viss bija citāds nekā dienā. Klus, bet dziļas dzīvības pilns. Lielajos logos skatījās zvaigznes. Zvaigžņu un staru pilno debesi noslēdza melna meža strīpa. Saldāks nekā miegs Annelē likās tādās reizēs gulēt vaļējām acīm un domāt, kā tas viss bija pasaulē un šepat skolā. Ar kādu prieku bija rudenī atvērtas skolas durvis, un nu vēl tik dažas nedēļas, un šī ziema būs galā. Vai ir iegūts tas, ko cerēja? Nav. Daudzreiz viņai šķita, ka tā gājusi pa to pašu, jau reiz nostaigāto ceļu. Viņa bija iedomājusies, ka viens divi izmācīsies visu, ko māca skolā, visu, ko zina skolotājs. Bet skolotājs staigāja tāpat dienā caur klasēm rokas uz muguras salicis, stalts un nepieietams, un likās, ka viņam nekā nav ko dot Annelei. Un tomēr, kad atkal skatās otrādi, ir gan iets uz priekšu un vēl tādiem lieliem brašiem soļiem. Kā nu tagad daudz ko zin, kā agrāk nezināja? Kaut kur spīd gaismiņa, kas ar vienu lielāku plešas. Viņa nāk pati no sevis. Bieži ir nomocies ar domām ap kādu lietu, un tad uzreiz atveras kā grāmata, un viss ir skaidrs. Nevienam vairs nav jāprasa. Kā jau māte teica Annelē vēl mazai, kad tā, ko jautāja, uz ko lielie negribēja atbildēt, pagaidi, uzmodīsi pasauli, sapratīsi pati. Jā, nu viņa redz, ka tā sāk uzmost pasauli arvien dziļāk. Dažreiz šī uzmošana ir rūkta, bet dažreiz tā ir brīnišķi salda un jauka. Kad kaut kas atveras un varētu būt izsakāms ne ar vārdiem, bet ar tādu dziļu mīļumu saprotams. Kā tagad sniegotais mēneša lauks, gaišā nakts mešs un tepat gulošās meitenes, un tālāk tēvs ar māti, atmatas mājiņā māsa ar brāli tālajā Jelgavā. Tas viss jau gan ir pazīstams, bet tas citā reize atkal parādās citādi, kā katru lietu parāda citādi rokā paņemta gaismiņa. Un tas ir tas mīļums krūtīs. Laikam ar to vislabāk var uzmost pasauli, un jo dziļāk meitene domā,
jo bezdibenīgāks tai šķiet tas mīļums krūtīs, jo bezgalīgāka pasaule, jo aizrautīgāks prieks, ka varēs arvien vairāk un vairāk uzmost šo pasauli. Un nu ir tā diena, kad nekas vairs nav uzdots uz rītu. Rīt ir tikai vairs liecību izdalīšana un skolas slēgšana. Visu pēcpusdienu bērni ir brīvi, nav vairs ne stundu, ne uzdevumu sagatavošanas, nav vairs modra pār viņiem skolotāja acs, tas sēd savā istabā un raksta liecības, raksta un rakstīs līdz pusnaktī. Prīmus tam palīdz. Skaļi brīvi priecīgi zēnu un meitenes juku jukām brāžas no krasta lejā. Atkususī zeme līgojas, kājas līkst vienā otrā dubļu pančkā, kas to vēro? Strazdi svelpj pūpoli zied, tērveta gāžas krāgdama nikna pelēki brūna, meitenes laižas līdz šalkoņas ritmam. Aizvējā jau uzplauc šurtur pa purenim, bet krūmos var pieplūkt saujām paliksdīšu. Zēni pamaļus vēl pa ziemas cīņu vietām, kur ir gan uzvaru gūts, gan pametumi izciesti, nu ir citas spēles, laušanās, spēkošanās, skriešanās, bet šodien vairs nav nesaskaņu. Visi starpgadījumi izraisās viegli un ātri, pāri tīrumiem pūš pavasara vēji. Nevaldāms ir brīves prieks, kad tas ar saulrietu no lauka atkal ieplūst skolas sienās, tas tur grauj kā pērkons un iet rūgdams līdz skolotāja galam. Skolotājs izsūta prīmu ar piedraudējumu, bet kas tam klausa? Skolas vara ir beigusies, vai par trokšņainu paturēs vēl rītu skolā? Lai patur, tā kā tā jau ir beidzamā diena. Prīmus iznāk atkal pēc laika, un nu viņam ir grāmata rokā. Grāmatu sūta skolotājs, tā ir jauka lasīšana. Viens no bērniem lai lasa un citi lai klausās, tā vēlējis skolotājs. Dod šur to grāmatu, kas lasīs, kad iedosi, tad lasīs. Tam, kas lasīs, es došu rokā grāmatu citam nevienam, tā noteica skolotājs. Klusums, prīmus gaida, nu atsaucaties tak. Jocīgi, kas lai atsaucas? Dod vienam grāmatu un lai lasa, kāds noteic gudri. Tad še, lasi, prīmus pastiep grāmatu runātājam. Es? Kāpēc tad es, lai lasa Bieļa? Bieļa ir viens no tiem gaišmatainiem brāļiem, kas sēd prīmam līdzās uz pirmā sola. Lai tu mani mierā, mierā Bieļa vairās abām rokām. Viņš nemaz nevar lasīt, viņš svelpi starp vārdiem kā dampis, iesauc otrs gudrnieks. Viņš teica katru vārdu divreiz, lai pa to starpu var izburtot nākošo, piebalso cits. Viņš iet pa grāmatu kā cālis pa pakulām, vēl trešais, un tā iet ar katru zēnu. Neviens nevar izturēt to bargo kritiku, kas saceļas ap to, tiklīdz prīmus tam piedāvā grāmatu. Zēni nelasīs, ne Bieļa, ne citi no pirmā sola. Par pārējiem nav ko runāt, lai lasa meitenes. Priekš kam ir tās? Vai Dzelskalnu Emma nevar lasīt? Pirmā skolniece lielā vācmeita. Lai nu klausa, kad liek ar vienu labā un klausīgā. Emma atmet savu lepno galvu. Es jums te gan lasīšu? Prātā nenāk. Es eju augšā salikt savas mantas. Arī citām vasaras meitenēm jāiet salikt savas mantas, ja jau Emma nelasa, kura tad būs tā, kas lasīs? Tad es zinu. Tad lai lasa avot Anna, iesaucās Minīte, kas neatiet ne soli no prīma ar grāmatu. Viņai gribas redzēt, kas tur iekšā. Tu gribi lasīt? Prīmus kā šaubīdamies paceļ roku ar grāmatu pret Anneli. Jā, jā, viņai gaiša balss, pasteidz Minnīte. Es nezinu, Anneli vilcinās. Kā tad lasīs? Viņai gaiša balss un iet viegli kā pātari. Viņa lasīs un mēs visi klausīsimies. Prīmas pašūpo grāmatu rokā ar šķietami nevisai lielu patiku. Gribi vai nē? Anneli nobīstas. Kad tik nu nenes vēl grāmatu atpakaļ? Dod šurp. Tu pielūko. Grāmatu nedrīkst abružāt, aplocīt stūrus, ieplēst lapas. Tev iedod rokā, no tevis prasīs atpakaļ. Nu dod tik vien! Vai nu viņa nezinās, Minīte nepacietīgi sauc starpā. Vidū klasē zem lielās puldzes sēd Annele.
Minnīte tai cieši pie rokas, apkārt citas meitenes. Lielie zēni patālāk. Tik izgudrēm viņi, protams, jau neiesklausīties, ko lasa tāda mērga pirmziemniece. Grāmata ir vēl gluži jauna, lapas līp un čarkst kā zīts. Daudz stāstu tur ir iekšā ar daudziem virsrakstiem. Ko lai nu lasa? Tādu labi jauku, vēlas Minnīte. Kur atšķiras vaļā, tur lasi, cita meitene dod padomu. Grāmatas vidū atšķiras vaļā tērvetes varonis. Kas tā par tērveti? Vai tā pati mūsu, kas tagad ar skolu jautā Minnīte? Jā, tā ir tā pati, Annele lasa, par Latviju sentēviem, kas dzīvojuši ciemos, bet visai špilīs. Bagātas drūvastiem bijušas un lieli ganām pūki, tad atbraukuši ar kuģiem sveši karavīri, dedzinājuši, laupījuši, kāvuši un citus ar varu piespieduši kristīties. Bet senči kristību upēs nomazgājuši un ar vieno jaunu sacēlušies pret saviem apspiedējiem. Bet to nācis lieliem pulkiem no jauna klāt un ieroči tiem bijuši tādi, kādus sentēvi nav pazinuši. Un ko vēl ar ieročiem un uguni nepaspējuši, to tie izdarījuši ar viltību. Salūguši Latviju virsējušas uz apspriedi, bet atos pārspējuši sadzinuši šķūnī un šķūni tad aizdedzinājuši. Tā iznīcinājuši vadoņus un nu varējuši viegli pārspēt izkaisīto un nepulcēto tautu. Bet visilgāk svešiem iebrucējiem turējušies pretī zemgaļi. Simti gadu zemgaļi cīnījušies par savu brīvību, vareni virsējuši tiem bijuši. Par visiem slavenāks bijis Viesturis, kas valdījis Zemgalē un dzīvojis Tērvetes pilī. Varens karavīrs bijis arī Nameitis, kas nācis pie Viestura. Kad zemgaļi pēdīgi vairs nepaspējuši cīnīties pret lielo pārspēku, viņi tomēr nav padevušies, bet labāk nodedzinājuši savas pilis un aizgājuši svešumā. Anneles sirds deg un domas deg. Tāds pēkšņs bangojums viņas ceļ. Brāzmaini viesuļainas viņas tai iet pāri. Latvieši, senči, brīvi, brīvi varoņi, tās šalts, it kā sirdī būtu atmodušās tūkstošu acu un ausu, kas redz un dzird šo tālo pagātni. Tādi laiki ir bijuši, tāds lepnums un tāds spēks, cīņas uz dzīvību un nāvi ir plosījušās šepat uz mīļās dzimtenes zemes. Ats zibeņ ātri raujas laukā pa lielajiem klases logiem, vai nav redzams, dzirdams kas, jo viss ir tik dzīvs. Margojošā grezenā guļ apvārksnis. Pasaule ir klusa, tālu, tālu ir lielie laiki. Ko tu nelasi? Lasi, lasi, avote. Visi ir saspiedušies tuvu, meitenes un zēni. Viņa kopā sakusušā elpa ir kā šalkoņa un silda kā tvaiks. Lasi, avote, lasi! Balss pēkšņi apraujas. Kas tur stāv durvis? Jau labu laiku skolotājs ir stāvējis un klausies. Un īsu mirkli, bet dziļi, dziļi Andele nu ieskatās tajās acīs, kuru ievērību tā bija cerējusi iegūt nākdama rudenī uz skolu, un ko tā tomēr nebija iegūsi. Un nu šis skats ir tāds pētoš un izbrīnījies, un it kā gribētu jautāt, kas tā tur ir par meiteni, kas lasa, un kur viņa še ir gadījusies. Tēvam nav bijis vaļas atbraukt Annelei pakaļ. Viņa vietā atbrauc Smiķelis, un jau tik agri, kad vēl nevienam bērnam nav ieradies mājā vedējs. Annelei satumst acis. Nekā nevar darīt, paskaidro Miķelis. Pavasaris nāk virsū darba laiks, viņam pašam arī vēl jābrauc uz laukmalēm un jāizdara 10 darbu, un tāpēc viņš paņem tikai Anneles mantas, bet pati viņa lai iet kājām. Nav jau arī nekāda prieka braukt tajā dubļu skrīnī. Krata kā traks. Lai tik Anneli iet pa ceļu vien, gad tad viņš to pret vakaru panāks un pārvedīs. Pirmā skolas liecība. Rēķināšana labi. Ģeogrāfija labi, ticības mācības labi, glītrakstīšana puslīdz, traki gan puslīdz ir tas pats, kas slikti.
Šausmīgs ir liecībā tāds puslīdz. Latviešu valoda ļoti labi, ļoti pasvītrots. Varbūt tas tāpēc, ka skolotājs tajā vakarā dzirdēja mani lasām, domā Annele. Dzestras pavasara vējš pūš, skriešus Annele aizskrien no skolas pulciņā ar citiem skolniekiem. Visi paliek pudurī pie meža un atskatās stāv tur staltā skolas ēka ar sarkano dakstiņu jumtu. Paliek kā māte, kas aizlaiž pasaulē savus bērnus. Sāpīgi Annelē iesmeldas krūtīs. Žēl skolas, bet vairāk vēl žēl, ka skola tai nav bijusi tāda, kā gaidīja, ka nav tai bijusi mīļāka māte. Pulciņš kūst ātri kā sniega lodīts saujā. Skolnieki, kas tepat netālās mājās dzīvo, aizskrienne ar dievas neteikuši pa blakus ceļiem, ka dubļi vien šķīst. Beidzot vēl tikai viena meitene iet ar Anneli, bet, kad ir uzkāpušas kalnā, arī tā ir pazudusi. Viņa ir nogriezusies pa ežu, kas iet taisni uz kādām mājām kalnā, un atpakaļ vairs neskatās. Un tā ir arī aizgājuši tie, kas turējās dzīvā katmiņā. Skuju minnīte, Dzelskalnu Emma, Prīmus, tie divi gaišmatainie brāļi, aizgājuši un atpakaļ vairs neatskatās. Vai viņus vēl kādreiz satiks un redzēs? Kas zina? Viņa iet viena pati to garo ceļu. Miķelis viņu panāk tikai pie pašām mājām.